Labrīt. Nu, Latvijas universitāte jaunos studentus šogad uzņems sešās fakultātēs, kuras tātad ir izveidotas, apvienojot līdšanējās 13. Stāstiet, lūdzu, kā izdevies visu sāorganizēt pēc šīs reorganizācijas un kāda tad ir šo fakultāšu gatavību uzņemt jaunos studentus? Es teiktu, ka mums ir izdevies lieliski norganizēt jaunās fakultātes. Jaunās fakultātes strādā, ir darbinieka vietās, uzņemšanas komandas ir gatavas un mēs ar prieku gaidīsim jaunos studentus. Tā kā es varu teikt, ka Latvijas universitāte ir gatava jaunajam studiju posmam, jaunajā veidolā, kas ir šo sešu fakultāšu ietvarā. Un kas ir tās varbūt populārākās topošo studentu izvēles un vai varbūt nu tad iespējams šogad arī nedaudz mainās šis tops? Tradicionāli populārākās ir datorzinātnes, skolotājs, starp citu, ļoti populāri Latvijas universitātē, tiesību zinātnes, uzņēmējdarbība, ārstniecības programmas. Tas varētu teikt, ir tādas top programmas, bet arī pagājušajā gadā, piemēram, komunikācija, kas ir jūsu, arī bija ļoti populāra. Tā kā mazliet mainās top, bet redzēsim, kas būs šogad. Katru gadu ir interesanti pastīties, kas ir tas Bēsums kāds jauns. Protams, jā, tā situācija manās. Bet vai ir kādas programmas, kuras reizēm nu nav tik populāras, līdz ar to varētu vēlēties tādu lielāku interesi no studentu puses? Es teiktu, ka es ļoti labprāt vēlētos, lai mūsu tradicionālās studiju programmas, kā teiksim, latviešu valoda, latviešu literatūra, vēsture, Latvijas vēsture vai vispār vēstures studijas, tieši šis humanitārais zinātņu bloks, teiksim, būtu nu, tāds lielāks pieprasījums tieši šajā jomā, jo tas nodrošina to, ka mēs rūpējamies par to, lai mūsu Latvijas identitāte turpinātu saglabāties. Tad sarūk pieprasījums uz šīm? Es neteiktu, ka sarūk, bet tas nav tā kā top augšgalā. Bet tomēr, lai Latvija varētu veiksmīgi attīstīt, tas ir ļoti svarīgi, šīs humanitārais zinātņu bloks. Kas nodrošina to, ka mums ir, nu, teiksim, nācijas attīstība veiksmīgi virzās uz priekšu. Kāda šogad ir situācija ar budžeta vietām augstskolā? Es teiktu, ka budžeta vietām mums ir tieši bakalaura līmenī apmēram 2500 budžeta vietas, kas ir nemaz nav maz. Un es teiktu, ka daudzas no tām ir arī ļoti pieprasītas. Visvairāk budžeta vietas, starp citu, ir divās interesantās studiju programmās, kas ir skolotājiem. Ir 500 budžeta vietas ir skolotājiem, kas ir arī saistībā ar to, ka mums trūks skolotāji. Un mācenībās, tas ir ārstniecības jomā, kas ir mācenības studiju programmās, ir ļoti, ļoti pietiekošs budžeta vietu skaits, lai apmierinātu lielu interesantu skaitu. Jā, nu skaits, ka šīs ir tās divas nozares izglītība, medicīna, kur tiešām ļoti daudz trūks speciālus, bet cik vispār pārējās programmās, cik ļoti tās budžeta vietas skaits ir salāgots ar to, cik patiesībā pēc studijām tad prasa arī darba tirgus? Mūsu universitātē ir diezgan, nu teiksim, līdzvērtīgi sadalījums. Mēs cenšamies būt tā, lai visās studiju programmās vismaz dažas budžeta vietas būtu. Tieši tāpēc, lai piedāvātu nu, teiksim, gudrākajiem studentiem un veiksmīgākajiem, kas pabeiguši ar labām sekmēm vidusskolu, ģimnāzijas, lai viņiem būtu iespēja studēt arī par budžeta līdzekļiem. Tā kā es teiktu, viņš sadalījums ir tāds līdzsvarots. Nu, topošie studenti ir tie, kuri nu, pat arī tātad ir pabeiguši vidējo izglītību un valsts izglītības satura centra provizoriskie rezultāti rāda, ka vidusskolēni šogad izkrituši galvenokārt ir matemātikas eksāmenā, pēc tam saku angļu valoda un latviešu valoda. Sakiet, lūdzu, kā ir universitātē, cik satraucoši skatās uz nu, šādiem rādītājiem, potenciāliem studentiem? Un, nu, nu, tas ir viņu zināšanu līmenis, kā tas reāli arī pēc tam ietekmē studijas? Protams, mēs esam par to, lai studentu skolnieku sekmes būtu maksimāli augstas. Tas nodrošina to, ka mums ir daudz vieglāk strādāt un uz studentiem daudz vieglāk sasniegt rezultātu. Un šī tendence ir ļoti satraucoša. Es domāju, ka tā reformas, kas ir jāveic skolā un jāturpina veikt un jāveic skolā, ir ļoti svarīgas, lai augstākā izglītība varētu būt nu, pasaules līmenī. Tā kā nu, šis ir ļoti satraucošs skaitļi tieši matemātikā. Un nu, tādās dabas zinātnēs un arī pat latviešu valodā. Līdz ar to mūsu ieguldījums būs tajā, ka mēs maksimāli strādāsim pie jaunu skolotāju
nu, teiksim, gan apmācības, gan arī pilnveidosim tieši skolotāju programmas, lai tās atbilst mūsdienu vajadzībām un skolā ienāktu jaunie skolotāji, kas spētu strādāt jau šajos jaunajos apstākļos. Bet jūs prāt, kas tad ir darāmas nu, tādā skolas līmenī, tādās reformu līmenī, ko jūs pieminējāt, tās reformas ir nepieciešamas? Nu, kas tad ir tiešām darāmas, lai tās sekmes uzlabotos centralizētos eksāmenos? Es gribētu teikt tā, ka mums jānodrošina to, lai katrā priekšmetā mums ir mācību grāmatas. Un universitātes strādā pie tā, lai arī šajās programmas, lai daudzās trūkstošās mācību grāmatas arī būtu, kas atbilst jaunajiem skolu standartam. Līdz ar to mācību grāmatas, tas ir viens ļoti svarīgs aspekts. Otrs ļoti svarīgs aspekts, lai būtu atbilstoša skolotāja tālāk izglītība. Skolotājiem nepārtraukti jāmācās, lai varētu strādāt šajos jaunajos apstākļos, kur skolniekiem mainās intereses, mainās tehnoloģijas, un mums jābūt gataviem strādāt gan ar jaunām interesēm, gan ar jaunām tehnoloģijām. Un jāspēj tās izmantot skolā. Bet, lai to varētu izdarīt, ir jābūt skaidrām apmācības tālāk izglītības programmām skolotājiem, kur nu, ir visiem kopā jāstrādā, lai tādas radītu. Cik skaidra sistēma ar centralizētajiem eksāmeniem skolās? Nu, teiksim, šobrīd ir, nu, skatīt, modelis nav mainījies, ir dažādas vēsmes par to, ka tas varētu mainīties. Es būtu par to, ka lai augstskolām būtu iespējas tieši nu, bakalaura līmeņa studijās ieviest savus eksāmenus. Ja šobrīd mēs uzņemam iestāju eksāmenus daudz plašāk nekā tas ir šobrīd, jo tas tomēr pavērtu iespējas, ka mēs spētu labāk novērtēt un atlasīt tos studentus, kuri vēlās studēt konkrētajā studiju programmās. Un tas ietver ne tikai pašus fizikas eksāmenus, tas piemēram pārunas, ietver testus, ko centralizēta eksāmena piemēram nenodrošina. Faktiski mēs varētu pāriet uz to modeli, kāds ir pasaulē pieņemts. Jums ir sekotāji Latvijas līmenī, kas, teiksim, augstākā ir rektora līmenī piekrist un vai gribētu arī šādu pieeju? Par to mēs runāsim, bet es būtu par to, ka un augstskolām un universitātiem būtu šādas tiesības un to darīt ātrāk nevis vasarā. Bet ko tas realitātē nozīmē? Vai tas ir tātad centralizētie eksāmeni plus iestāju pārbaudījumu universitātēs, vai tad šie centralizētie eksāmeni būtu jāceļ vidusskolām? Tas jau ir, teiksim, skolu sistēmas jautājums. Es domāju, ka ļoti laba praksa ir pasaulē, kur pasaulē universitātes, nu šobrīd arī pat Tartu universitāte, rīko savus eksāmenus, un centralizētos eksāmenus nedrīkst būt atzīme zemāka kā konkrēts rādītājs. Viņi netiek ņemt vērā, lai pieņemt lēmumu studēt. Var students studēt konkrētajā studiju programmā vai nevar, bet viņi pasaka, ka tu nedrīkst saņemt mazāk kā konkrētu skaitli. Tas nodrošina gan skolu kvalitātes rādītāju, gan nodrošina augstskolām iespēju atlasīt labāko studentus pie konkrētām studiju programmām. Bet tātad par šodien runājot, šodien Latvijas universitātē sākas pieteikumu iesniegšana īsā cikla un arī bakalaura līmeņa studijām Latvijas universitātē. Pastāstiet, lūdzu, cik ilgi šis process noritēs, kā tas noritēs, cik kārtas ir paredzētas, kam gatavoties? Gatavoties šobrīd ir iespēja iesniegt gan elektroniski, gan klātienē dokumentus. Un klātienē kaut kur ir jāierodās, un Latvijas universitātē var piedalīties, atnākt uz uzņemšanu, var Latvijas universitāte filiālē, Kuldīgā, piemēram, un otrādi iesniegt dokumentus. Līdz 22. Ja nemaldos, ir pirmais, līdz pirmais etaps, un tad atkarībā no rezultātiem, bet parasti mums ir arī papildu uzņemšana. Tiem, kas varbūt šinī konkrētajā laika periodā nevar uzrakstīt iesniegumus, bet galvenais ir paskatīties mājas lapās, kurās ir ļoti detalizēti aprakstīts, kas jādara, un galvenais izmantot Latvijas LV paredzēto vienotu uzņemšanas sistēmu, kurā Latvijas universitāte piedalās. Tā kā šī vienotā uzņemšanas sistēma, es domāju, ir lielisks veids, kā studentiem orientēties visās studiju programmās, atlasīt savas prioritātes, noteikt prioritātes, Un galvenais izrādīt interesi, ka studēt ir vajadzīgs, jo studijas nodrošina labākas nākotnes izvēles.